Lai kur mēs būtu, lai kur mēs būtu, lai kur mēs būtu, lai kur mēs būtu, tie esam mēs, tie esam mēs, mēs, tie esam mēs, mēs. Tas ir par mums, tas ir par mums, tas ir par mums. Esiet sveicināti, skanējums sāk raidījums globālais latvietis 21. Gadsimts, un šodien mūsu sarunas temats skar darba meklētājus. Latvija šoruden organizē tiešsaistes darba dienu. Darba meklētājiem tā diena būs 26. septembris, kad būs iespēja runāt ar potenciālajiem darba devējiem, un lai šo iespēju izmantot ir jāreģistrēs Eiropas darba dienu platformā, bet šodien mums atvēlētajā laikā mēs vairāk runāsim par to, kā veicināt aizbraukušo speciālistu atgriešanu. Latvijas darba tirgū, kā ir jārunā ar ārlatviešiem, lai viņi ieklausītos darba piedāvājumos, un, protams, arī noskaidrosim, ko ir cerēts sasniegt ar šo tiešsaistes darba dienu 26. septembrī, un studijā mēs esam aicinājuši Evitu Simsoni, Nodarbinātības valsts aģentūras direktori. Sveicināti! Labdien! Studijā ir arī Ekonomikas ministrijas analītikas dienesta vadītāja Dace Zīle. Sveicināti! Labdien! Un no Liepājas pie mums ir atbraucis Liepājas speciālās ekonomiskās zonas biznesa attīstības un marketinga daļas pārstāvis. Tāvis Gatis Ginters, sveicināti. Es atgādinu, ka mūsu raidījumu varat klausīties Latvijas Radio 1 Viļņos un, protams, arī kā ierasts skatīties gan Latvijas Radio 1 mājas lapā, gan arī Latvijas Radio Facebook profilu tiešraidē. Sākam ar to, kāda ir šobrīd situācija darba tirgu Latvijā un kas tad ir tas, kas ietekmē šobrīd darba tirgu visspēcīgāk? Jā, nu, protams, diezgan spēcīgi, viens no spēcīgiem faktoriem, kas ietekmē darba tirgu Latvijā, ir demogrāfiskā situācija. Un, ja mēs paskatāmies, kāda mums bija situācija 90. Gadā, kad Latvijā bija 2,6 miljonu iedzīvotāju, no kuriem 64% darbspējas vecumā, tad nodzīvojot līdz 17. Gadam, darbspējas vecuma iedzīvotāju skaits ir samazinājies līdz 62% punktiem. Es gribētu, lai mēs varētu, jā, lūk, mēs arī varam redzēt tos skaitļus, ko Dace šobrīd min arī tie, kuri skatās mūsu raidījumu, jā? Jā, nu lūk, un galvenais, uz ko es gribu vērst uzmanību, ka līdz 35. Gadam, saskaņā ar mūsu darba tirgus vidēju un ilgtermiņu prognozēm, iedzīvotāju skaits darbspējas vecumā samazināsies vēl par 5% punktiem. Bet, situācija nav specifiska tikai Latvijai, tas ir ļoti raksturīgs visām attīstītajām pasaules valstīm. Un, protams, ja mums samazinās iedzīvotāju skaits, it īpaši darbspējas vecumā, bet tāpat laikā mēs gribam dzīvot aizvien labāk, tad, nu, protams, jautājums ir, kā mēs to varam izdarīt. Un vienīga atbilde uz šo ir produktivitāte, kas ir diezgan tāds bieži izskanējis vārds. Bet tāpēc ne jau mazāk paties, sakot, ka katram cilvēkam ir jāspēj strādāt gudrāk, nevis vairāk, lai saražotu to labklājības līmeni, kādā mēs visi gribam dzīvot. Bet tad tās, skatoties nākotnē, mēs varētu runāt par to, ka tā nākotne, nu, ja mēs neizdarām visu, ko jūs minējāt, tad tā ir tādās melnās krāsās krāsojama. Nu, es būtu optimisti, jo lietas jau kaut kā sakārtojās šā vai tā. Ir, protams, katram ir jāizdara savi mājasdarbi, jo tas, ko mēs redzam šobrīd Latvijā, jau vairākus gadus pēc kārtas stabili aug darba algas. 7-8% gadā šobrīd vidējā darba alga tautsaimniecībā bruto uz papīra 18. Gadā bija 1004 eiro, 19. Gadu mēs plānojam noslēgt kaut kas ar 1080, tas ir apmēram 715-730 eiro uz rokas. Bet mēs redzam tas vakanču skaits šobrīd, salīdzinot, piemēram, ar bezdarba līmeni. Jā, par vakanču skaitu runājot, tur gan mums nav sagatavots informatīvas uzskats materiāls, bet nu, tur situācija ir tāda, ka lielākoties vakances tautsaimniecībā ir novērojams tādās nozarēs, kā apstrādes rūpniecība, būvniecība, varumtirdzniecība, mazumtirdzniecība, kas ir visas šīs te nozars, kurās lielākoties piedāvātais atalgojums ir zem tautsaimniecības vidējā. Līdz ar to tas ir milzīgs izaicinājums no vienas puses gan uzņēmējiem, lai pārorientētu savus iekšējos procesus un nedarītu ar cilvēku rokām tās lietas, kuras var nedarīt. Jo ir tikai skaidrs, ka ņemot vērā demogrāfijas situāciju, cilvēka darbs kļūs aizvien dārgāks. Un no otras puses, protams, izaicinājums arī ir cilvēkiem iemācīties kaut kādas jaunas prasmes un iemaņas, piemēram,
lietot kādu jaunu tehnoloģisku risinājumu vai varbūt apgūt kādu profesionālās izglītības kursu, lai varētu labāk nest pienesumu darba devējiem, kas pēc tam atspoguļotos viņu algas lapiņā. Vai un kā situācija darba tirgu mainīs un arī nākotnē skatoties varētu mainīt šī darba tirgus diena, tiešsaistes darba diena vai precīzāk darbs un karjera Latvijā 2019, tas virsraksts šai dienai, kas ir 26. septembris šogad. Jā, vai tas globāli kaut ko mainīs, domāju, ka nē, tā ir viena jauna iespēja, kuru mēs piedāvājam gan darba devējiem, gan darba meklētājiem, un šeit mēs nefokusējamies tikai uz mūsu reģistrētiem klientiem, bet uz ikvienu interesentu, un ne tikai Latvijā, bet vairāk mēs orientējamies uz mūsu cilvēkiem, kas šobrīd varbūt nav Latvijā, bet kuri domā par to, ka viņi varētu atgriezties, un lai viņiem būtu šī informācija par to, ko tad darba tirgus šodien piedāvā Latvijā, tāpēc mēs arī aicinam darba devējus pieteikt vakances, un fokus mums vairāk ir uz tām darba vietām, kur atalgojums ir dacis minētais vidējais tautsaimniecībā un augstāks, tātad uz tām vakancēm, kur bruto alga ir virs 1000 eiro, un jāsaka, ka darba devēji ir gan atsaucīgi bijuši, un jau līdz šodienai ir vairāk kā 60 darba devēji pieteikuši brīvās darba vietas, un tas spektrs nu, ir ļoti plašs, sākot no būvniecības apstrādes rūpniecības līdz medicīnai, finanšu sektoram, IT nozarei un nu, ļoti, ļoti plašs. Un jāsaka, ka arī darba meklētāji ir aktīvi, un šodien bija reģistrējuši CV jau 720 interesenti, tostarp arī no ārvalstīm, un no tādām valstīm kā Francijas, Portugāles, Itālijas, Spānijas, un galvenokārt šie cilvēki mūsu valsts piederīgie, kuri šobrīd nav Latvijā, ir vecumā no 22 līdz 44 gadiem, un kas varbūt ir tāds būtiskākais, ka šie cilvēki visi ir ar iegūtu kā minimums bakalaura grādu, bet arī ļoti daudz ir ar maģistra grādu, un kas tiešām interesējas par tām iespējām, kas ir Latvijā un ko darba devēja piedāvā, un kas arī būtiski, kad šajā dienā būs tātad ne tikai iespēja attālināti klātienē, bet tomēr runāt ar darba devējiem. Būs pieejams arī dažādu iestāžu speciālistu konsultācijas, tātad būs iespējams noskaidrot jautājumus, ko ir svarīgi zināt, ja cilvēks plāno atgriezties Latvijā, jo ir ļoti daudz praktisku lietu, kas ir jāizdara mītnes zemē, pirms tad cilvēks dodas mājup. Nu, šis ir tāds viens no veidiem, un mēs noteikti šī raidījuma gaitā vēl vairāk kārtas uzdošu visādus jautājumus, kas ir saistīti ar šo tiešsaistes darba dienu. Un tomēr šis ir viens veids, kā vilināt aizbraucējus mājup. Kādi vēl ir tie ieroči, ar kuriem mēs varam, ne tie burkāni, ar ko mēs varam vilināt mājās aizbraucējus? Nodarbinātības valsts aģentūra ir aktīvi iesaistījusies arī remigrācijas plānu īstenošanā, un mēs tiekamies arī klātienē ar diasporas pārstāvjiem dažādās Eiropas valstīs, un jāsaka, ka tad, kad mēs tiekamies ar cilvēkiem, mēs vienmēr sakam, ka mēs nevienu negribam pārliecināt, mēs nevienu negribam vilināt, bet ja nu tā doma kādam ir, tad mēs gribam izstāstīt par to, ko vajadzētu zināt, ko es jau minēju par šiem praktiskajiem aspektiem un par to, parādīt, iezīmēt to situāciju darba tirgu, kāda tā ir šodien, jo jāsaka, ka tik cik mēs esam bijuši dažādās valstīs, tas diasporas noskaņojums ir ļoti atšķirīgs, bet tas, kas ir ļoti vienojošs, ka cilvēki dzīvo ar domu par Latviju, kāda tā bija mirklī, kad viņi Latviju pameta, un ir svarīgi parādīt to situāciju, kāda ir šodien, un kas ir mainījies, un kas ir savādāk, un lai cilvēki zinātu. Šobrīd mēs pirms sarunu turpinām sazinājušies esam ar Gunu Šneideri, un Gunu var raksturot kā pasaules iedzīvotāju, kura jau gada dzīvo Latvijā, pirms tam dzīvoja un strādāja Dānijā, darbojasies arī Dānijas Latviešu biedrībā, un šobrīd strādā Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras Liepājas biznesa inkubatorā par vecāko projektu vadītāju. Sveicināti, Guna! Jā, sveiki. Pasaules iedzīvotājs ir sirdi mājās Latvijā vienmēr, jā, visnotiek. Sakiet, aizbraucāt prom Latviju bija vienā situācijā, atbraucāt atpakaļ Latviju ir citā situācijā. Cik daudz promesot jūs sekojāt līdzi tām pārmaiņām, nu, ja mēs tieši par darba tirgu varbūt runājam?
Godīgi sakot, es daudz nesekoju līdz Latvijas lietām. Vispār informācija kā tādu no Latvijas mēdījiem es neieguvu tik daudz, cik caur Facebooku un caur saviem tautiešiem, kas tikko vai no atbrauc. Dānijas tieši bija Dānijā Kopenhāgenā te 10 gadus, un tad praktiski caur Latviešu Dāņu biedrības ieguvu visu informāciju, kas notiek Latvijā. Bet šobrīd jūs esat atgriezusies, un jums ir darba vieta, kur jūs strādājat. Sakiet, kā tad jūs meklējāt un atradāt darbu tajā mirklī, kad jūs sapratāt, ka jūs brauksit atpakaļ? Vai pirmais atnāca darbs pie jums un tad sapratāt, brauksiet mājās vai tomēr mājās brauksim un tad darbs? Tā situācija bija nedaudz savādāk, jo man bija ļoti darbs Dānijā. Es strādāju, pēdējais darbs, kad strādāju, bija Radisson Hotel grupā par projektu vadītāju interviem digitāliem materiāliem. Bet man draugs, nu jau vīrs, jūs pirmīgi teicāt Gunis Šneider, bet tas vēl joprojām ļoti jauns tituls, kādreiz es gāju, kad Gunis prūd, tā kā man tikai šito mēnesi ir jaunais izlāds. Tad man toreizējais draugs, nu jau vīrs, viņš zaudēja Dānijā darbu. Un tad, tā kā mums vienmēr bija tā ideja atgriezties Latvijā agrāk un vēlāk, mēs vienmēr bijām domājuši tā uz saviem 30-40 gadiem, balta māja, jūras krastā, kaut kā tāpīdzīgi. Tad, tā kā mums zaudēja darbu, mums nācās pārskatīt šo jautājumu. Un viņš atbrauc atpakaļ uz Latviju 2 mēnešus ātrāk. Viņš Dānijā esot dabūja 3 intervijas un atbraucot, viņš praktiski uzreiz dabūja darbu. Un tad man bija jāatsēda vēl tie 2 mēneši, un tad es tikai pārcēlos uz Latviju, vienmēr sakot, es pārcēlos uz Latviju bez darba jau šeit uz vietas. Bet tā kā es cilvēks, kas uz vietas nevar sēdēt, es gāju strādāt Liepājas dzintarā, tur ir restorāniņš, gāju pa viesnīlu. Un man ļoti daudz cilvēku prasīja, viņi saka, tev taču ir augstākā izglīta, tu esi mācījusies Dānijā, tu dzīvojies Dānijā, tu ir tādas pieredzes. Un ļoti daudz arī cilvēki, kuriem es servēju, viņi teica, tu neesi no Latvijas. Es saku, no es esmu no Latvijas, bet es ļoti ilgu laiku no prīzes, kur citur. Un tādā vidē es atguvu vai ieguvu kontaktus. Un man paveicās, ka mans kolēģis, ar ko es kopā kādreiz Dānijā studēju vienā klasē, vienā studijā, viņš man tā kā uzrunāja, viņš saka, tu meklē darbu, es saku, vispār, nu jā, nu tā kā man ir, bet es meklēju tādu vienu un īsto darbu. Jo man bija pietiekoši iekrās, lai es varētu arī tā atļauties nestrādāt, bet to viesnu darbu darīt tikai tāpēc, lai iegūtu kontakts. Tad sanāk, ka jūsu gadījumā tas ir tāds zināms veiksmes stāsts, un tomēr šobrīd jūs esat, kā jūs pati teicāt, īstajā darbā. Tad kas ir mainījies, varbūt, ja jums jāskatās tāda no finansiālās puses raugot, kopš jūs atgriezāties Latvijā? Jā, jūs minējāt, jums bija iekrāts, bet ja jums tagad ir jāsalīdzina? Tad tas samazinājums, ko ir Dānijā pelnīja, man šeit ir 3 mazāk apmēram. Un kā jūs ar to sadzīvojat? Es sadzīvoju tāpēc, ka Latvijā tomēr tās izmaksas un cenas ir arī savādākas. Man vairāk ir skurpuļi tur mani draugi un ģimeni, kas ir arī tāpēc, ka pēc atgriezu. Bet vai jūs esat dzirdējis par šo tiešsaistes darba dienu, proti par iespēju tiešsaistē atrast sev darba vietu šeit Latvijā, nedzīvojot Latvijā, un kā jūs to vērtējat, vai jūsuprāt tas varētu kalpot kādam kā pamudinājums, nu vismaz paskatīties, kas te tajā Latvijā notiek? Jā, godīgi, es nebiju dzirdējusi, es to uzzināju vakar no jūsu kolēģiem, bet es uzskatu to, ka jebkurš centiens dabūt atpakaļ cilvēkus Latvijā ir liels, nu, svarīgs centiens. Tā kā, es domāju, ka jūs noteikti, ja, kas ir šajās remigrantu grupiņās lokāli, vai tā būtu Kopenhāgena, vai tā būtu Zviedrijā kādu pilsētu vai vienalga kuri, visur jau ir šis... Šis lokālās grupiņas, kas ir tā kā latvieši ārzemēs, un es domāju, ka tur tā informācija varētu aiziet, un tas ir ļoti, ļoti vērtīgi.
Paldies, liels! Es atgādinu, ka mēs runājām ar Gunu Šneideri, kā es pieteicu, pasaules iedzīvotāju, kur šobrīd dzīvo un strādā Liepājā. Mēs dzirdējām tādu veiksmes stāstu, un es atgādinu, ka studijā šeit ir Nodarbinātības valsts aģentūras direktore Evita Simsone, Ekonomikas ministrijas analītikas dienesta vadītāja Dace Zīle, un šeit studijā ir arī Gatis Ginters, Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārstāvis. Un Gati, jūs pats arī esat, nu, tāds, ja es drīkstu teikt, pasaules pilsonis, jūs tāds esat, jūs esat dzīvojis Norvēģijā un atgriezies Latvijā. Kāds bija tas jūsu veids, kā jūs atgriezāties Latvijā un ieguvāt darba vietu Liepājā? Nu, mans tas veids bija tāds, ka man šis līgums, kas man bija ar manu darbu devēju, bija 4+4 gadi. Viņš beidzās, tas termiņš viņam bija jābeidzās 20. Gadā, bet tā kā man, kā saka, piedzima viens bērns, esot Norvēģijā, pēc tam vēl otrs, un tam pirmajam tuvojās tas skolas laiks, tad es vien nemierīgāk, varbūt, tāksim, sāku ikdienā skatīties apkārt, skatīties, tā kā es pats esmu liepājnieks, tad arī, nu, ko piedāvā Liepāja. Es, varbūt, teiksim, dažas analoģijas var ņemt no Gunas teiktā, kad es arī es nemeklēju aktīvu darbu, bet esot Liepājā, esot komunikācijā ar kādiem liepājniekiem vai Liepājas uzņēmiem šeit ciemojoties, es mēģināju, nu, atgādināt, ka jā, kādu dienu es domāju atbraukt, kad domāju pārcelties, Un tad, kad, kā saka, kad es sapratu, tieksim, kad SEZ pēkšņi man vienu dienu uzvanīja, viens SEZ pārstāvis un teica, vai man vispār būtu interesi, jo es biju savā laikā arī minējis arī vienam no tiem šiem SEZ pārstāvjiem, ka jā, varbūt es varētu arī kādreiz atgriezties arī tajā pašā SEZ speciāla ekonomiskā zonā strādāt, jā, vai dot tādu pienesumu, varbūt kaut kādu tādu lielāku skatījumu. Tad es sāku pārdomāt, apspēdos ar sievu, un sievu teica, ka pēc šiem 6 pavadītiem gadiem viņi bija gatavi. Kāpēc? Tāpēc, kad viņi bija nosēdējis lielāko daļu no šiem 6 gadiem mājās ar bērniem, viņi arī bija zaudējis tādu, varbūt, tādu sakaru ar ikdienas tādu sabiedrisko dzīvi. Ja? Un tad, kad es pat īstenībā nezināju, uz kādu algas brauc un cik tas maksās un kā tas viss būs, bet, protams, ka līdzīgi arī, kā saka, arī Guna pieminēja, kad pirms tu brauc, man arī bija, es biju gatavojas, es veidoju uzkrājumus ar tādu domu, ka šeit pārceļoties, ja tas būtu noticis arī nākošajā gadā, lai mums doma bija varbūt nu, līdz tam 20. Pārcelties gadam, tad mums būtu arī vismaz uzkrājumi, mēs varētu vismaz pusgadu vai pat līdz gadam nodzīvot, nu, nezaudējot to dzīves kvalitāti. Un otra lieta, svarīgs mājoklis. Es par to domājām jau, kad mēs aizbraucam, jo mēs aizbraucām uz piedzīvojumu. Jums bija mājoklis, kur mums nebija nekas, Liepājā mums nebija ne mājoklis, jo pie vecākiem, protams, ka nebija plāns dzīvot, tāpēc arī mēs domājam par to laicīgi, skatījāmies, tas prasīja, jāsaka, vairākus gadus, kamēr mēs atradām, kas mums patika un sākām viņu remontēt, uzlabot. Tagad tas bija tāds process savā ziņā, ko mēs iesākām, bet mums nekur nesteidzāmies. Ja? Un pēkšņi sakrit šie apstākļi, ja piedāvāja, tad mēs izvērtējām tīri psiholoģiski, plus vēl bērnam tuvojās skola, sapratām, ka Latvijas bendāra sistēmā ir jāiet, jāsāk no sākuma, jo Norvēģijas bendārzēna māca pavisam kaut ko citu, tur tāda rotaļa visu lietu notiek un tā mēs pieņemām lēmumu strauji. Jūsu gadījums arī ir tāds veiksmes stāsts, bet mēs pārāk rožaini tagad visu to iekrāsojam, bet nu, ja mums ir jāpamodelē, nu kā tad rīkoties vienam ārpus Latvijas dzīvojošam, nu, kurš tā kā apdomā, ka viņš gribētu atgriezties. Man patīk, ka jūs, Evita, teicāt, es saku vilināt, jūs sakāt, ka, nu, piemēram, Nodarbinātības valsts aģentūrai nav tāda mērķa vilināt, vai arī ekonomikas ministrijai šķiet, ka nevajag vilināt, ka vajag ļaut tam plūdumam? Nu, es domāju, ka vilināt noteikti nevajag, jo beigolā tā ir katra paša individuāla atbildība, jo, nu, tas, ko mēs varam darīt no savas puses, ir veidot Latviju par tādu vietu, kur cilvēkiem gribās būt, un gribās būt ne tikai ar emigrantiem, bet arī, nu, visiem citiem cilvēkiem. Nu, kā mēs to varam izdarīt? Jo tas būtu viens varens notikums, ja mēs tā izdarītu. Ziniet, es domāju, ka mums jau visā visumā diezgan labi sanāk, jo, ja mēs salīdzinām situāciju, kāda bija 90. Gada sākumā, un šodien tas progress ir acīm redzams visās dzīves jomās. Ja nu tomēr vēl tomēr atgriežamies pie šīs darba tiešsaistes dienas, kas ir viens no veidiem, kā atrast darbu, jūs minējāt vēl atsevišķas iespējas, bet kā jūs iesakāt no savas skatpunkta raugot, kā tad cilvēkam meklēt šeit darbu, ja viņš ir tiešām pieņēmis lēmumu, nu nezinu, bērniem skola Jā, tūvojas. Jā, es teiksim tā, lai teiksim, tad īsam ievadam var teikt, kad es atbraucu un kad man bija šī tie pieredze un es pats biju bijis ar tiem latviešiem
iepriekšējiem tajā vidē Norvēģijā, es sapratu, ka kaut kas ir jādara, un arī mans darba devējs teica, ka gata būtu labi, ja tu varētu izmantot savu pieredzi, sāku to iniciēt. Un tad mēs sākām ar to, kad sapratām, ka teiksim, nu, kādi ir tie spēlētāji bez valsts sektora, teiksim, kam ir reputācija starp tiem ārzem latviešiem, un tad tie bija ar pasaules pieredzes organizāciju, Your Move kustību, un mēs ar viņiem komunicējot sapratām, ka jāsāk vietot kaut kas līdzīgs tādam portālam, līdzīgs kā Igaunijā un Lietuvā, kur ir šie vienota informācija, viena mājaslapa, kurā ir pieejams sakot ar to, kā atgriezties ar darba devējiem, un mēs izvedām Liepājā līdzīgu tādu Liepāju Your Move, kas bija pirmais solis, un tad mēs sapratām, ka no visiem tiem apmeklētājiem, kas apmeklē, 99% neskatās tur, teiksim, nekādas tur ir biļešu cenas vai kur atrast dzīvokli vai kaut kādu bērndārzu, jo to viņi atrod savu draugiem vai griežos pat tiešo pašvaldībā, bet viņiem ir tikai un vienīgi darba vietas. Un tad mēs nomainījām konceptu un izveidojām šobrīd nu jau vairāk kā 3 mēnešus zem Liepājas sēs pārvaldes ir darbs Liepājā atsevišķa sadaļa, kur jebkurš apmeklētājs ieiet un apskatās un mēs tur, teiksim, neliekam sludinājumus kaut kā pašu radītus bet mēs viņus pārpublicējam sadarbībā gan ar Liepājas darba devējiem, bet viens nosacījums, kas ir svarīgs, alga. Arī Liepājā, teiksim, arī sarunājoties pēc tam ar šiem remigrantiem, jo kas ir interesanti, viņi, tev ir proaktīvi jāuzrunā, kā mēs daram, es katras 2-3 nedēļas publicēju visos ārzem latviešu Facebook grupās, sludinām ar jaunajām vakancēm, pierakst kādu odziņu klāt, kad ieskatieties ir jauna vakance vai alga līdz 2000 vai tur 1000. Bet tas neietilpst jūs tieši jūs darba pienākumos. Tā ir vienkārši mana tādā, nu, es vienkārši jūtos līdzatbildīgs un es tā kā varbūt tad neformāla komuna, mums arī ir, teiksim, Facebook grupa, kur mums arī, mēs tur parlamies kaut kādām lietām vai organizējām pasākumus, bijām, teiksim, ekskursijā izbraukuši tepat kaut vai pa pilsētu, lai cilvēku uzzinātu, kur tad var Liepājā strādāt, jo bieži ir tas stereotips. Liepājā nekā nav, visi zina tikai Liepājas metruks, kurš nobankrotē. Tas ir vienīgais stereotips, ko Liepājā zina par cilvēku par darbu. Tas ir tas, ko ir skaļāk sadzirdējuši. Jā, tieši tā, un tāpēc ir, tas ir tāda, nu, mēs ejam tāda klasiska metoda, tā kā līdzīgi kā tiek reklamētas zopastas un citas lietas, mēs atgādinām, un kas ir interesanti, tieši gadu kopš es atgādinu reiz divās, trijās nedēļās, Man pēkšņi sāk zvanīt cilvēki, sāk man Facebookā uz manu profilu rakstīt, un ļoti intensīvi tas bija tieši vēl jūtams uz Jāņiem, kad man bija tā, ka 2-3 cilvēki nedēļā nācis ar 11 cilvēkiem es ticies, kas saka, viņi atbraukuši uz brīvdienām, vai viņi ir jau pārcaužies un tad sāk domāt, jo tie stāsti ir ļoti dažādi. Vieni ir sabaidījās no Brexit un pēkšņi aizbrauc. Vieni jau mērtiecīgi tiko, vat, pirms apmēram divām nedēļām tikos ar vienu ģimeni, jā, vīrietis, viņš saka, man sieva atrada, viņi ir mūzikas skolotāja Liepājas mūzikas skolā tagad, viņš saka, es meklēju, viņš tāds marketing, arī darbīgais, runīgais cilvēks, nu viņš nav ne inženieris, ne mehatroniķis, kas ir visvairāk pieprasīties, ne metinātājs, nu man bišķi viņam grūtāk atrast, bet es ņem palīdz kaut ko iesaku, kur darba, teiksim, kurs ir personāla kontakts. Jūs viņu varat ņemt par savu asistentu. Es varētu, jā, bet man ir kolēģis asistents, jā. Bet tā jūsu mērķa auditorija, jūs konkrēti vēršaties pie ārlatviešiem. Tieši tā. Tieši saistas diena gan nav tikai ārlatviešiem domāti, tas gan mums laikam ir jāatgādina tiem, kuri klausās šeit Latvijā un domā, nu labi, labi, tagad visi no tām ārzemēm sabrauks un visas tās foršās darba vietas izķers. Nē, tā nav domāta tikai ārlatviešiem, tā ir domāta tik vienam interesantam, kā jau sākumā teicu, gan tiem cilvēkiem, kas ir šeit, kas varbūt ir bez darba vai ir pārdomās par jauna darba meklējumiem, ik viens interesants var līdz pat 25. septembrim, tas ir dienu pirms notiks tiešais darba gada tirgs, tad var arī reģistrēt savu profilu. Kur ir jāreģistrēs? Kā tas ir tehniski jāizdara? Tehniski ir jāieiet tiešsaistes platformā European Job Days EU un jāpiereģistrē savus profils. Ja ir kaut kādas neskaidrības, kaut kas neizdodas, tad ir iespēja sazināties ar mūsu kolēģiem un viņi noteikti palīdzēs. Viens no kolēģiem ir Liepājnieks Andris Segliņš, Euris konsultants, kurš arī pateiks tos pareizos soļus, kā to visārtāk ir izdarīt, un mūsu mājaslapā šobrīd ir pilnīgi informācija par to, kā rīkoties, un arī tie kontakti ir pieejami, ja nu kaut kas neizdodas. Guna, ar kuru mēs arī sazinājāmies Liepājā dzīvojošā, protams, viņa šobrīd ir viņai darba vieta, viņa līdz ar to nav nu, īsti mērķa auditorija šim notikumam, tāpēc viņa varēja par to nezināt, bet cik zinoši ir ārlatvieši, un kā jūs redzat šobrīd, cik
citviet pasaulē dzīvojošie latvieši ir ieinteresēti un kuras ir tās valstis, no kurām tieši? Jā, tas arī, ko jau minēju, kas mūs varbūt nedaudz pārsteidz, ka tās valstis nav tās tipiskākās ar lielāko diasporu, ko mēs esam līdz šim tā kā apzinājuši. Un visvairāk interesentu no ārvalstiem ir no Francijas, Portugāles, Itālijas un Spānijas. Un tur ir visvairāk cilvēki jau šobrīd piereģistrējuši savus profilus, tiešsaistes gada tirguma, bet nu vēl ir nedēļa, kuras laikā vēl cilvēki var to izdarīt un parasti kaut kā tas notiek tieši visaktīvāk pēdējās dienās, kad gan mēs arī vēl sagaidām gan darba devēja pieteikumus, gan arī interesanti, bet skaits, ņemot vairāk pasākums notiek pirmo reizi, tad skaits jau šobrīd, es domāju, ir liels, tie, kā teicu, 60 un vairāk darba devēji un 720 darba meklētāji jau ir reģistrējušies. Bet ar ko jūs skaidrot, par ko tas liecina, ka ir pieteikušies, nu no Latvijas tas ir skaidrs darba meklētāji, bet ka ir šī Francija, Portugāla, Itālija, Spānija? Jā, nu interesanti, kāpēc tā interese vislielākā ir tieši šajās valstīs bijusi, bet ņemot vērā arī, ka tie profili, ja tā var teikt, ir tiešām cilvēkiem ar augstu kvalifikāciju, nu kaut kas viņus vilina atpakaļ, kaut kādi iemesli ir, kāpēc viņus interesē un viņi skatās uz tām iespējām. To tai, ja tieši saistas darba dienā varēs nojaust? Pēc tam jūs apkoposit kaut kādu to informāciju, tos iemeslus? Kāpēc? Jā, noteikti. Mēs arī to mēģināsim apzināt, kas tad ir šie iemesli, bet jāsaka, ka arī šobrīd strādājot ar diasporu, visbiežāk tie ir, jau arī minētie bērni pirmsskolas vecumā, kad vecāki tomēr grib, lai bērni mācās šeit un iegūst to izglītību Latvijā, arī cilvēki, kuriem tuvojas pensijas vecums, kuri ir nostrādājuši savu laiku ārvalstīs un grib atgriezties šeit. Un tas, ko mēs arī tiekoties klātienē bieži dzirdējām, nu latviešiem ir tāda, nu viņi nav tādi publiski runātāji. Un parasti tad, kad mēs aizbraucam un uzrunājam to auditoriju, tad mēs norunājam savu runājumu un vai ir jautājumi, īpaši nav. Ja nu kāds grib kādu kritiku izteikt par to, kas ir tā rūgtā pieredze bijusi. Bet pēc tam cilvēki labprāt nāk un runājās. Un tad bet bieži var teikt, ir tie gadījumi, kad cik, nu ja es aizbraucu krīzes laikā, bet tagad man tas kredīts ir nomaksāts un es tagad varētu braukt atpakaļ, nu kas man ir jādara. Un tad ir tas, ko es arī jau teicu, tās praktiskās lietas, jo piemēram, ja cilvēkam nav šeit jau zināma darba vieta, varbūt ir iekrājums un ir kaut kāds tas spilvens, ka var kādu laiku meklēt, bet ir arī sociālās garantijas, kad ja cilvēks izbeidz darba attiecības kādā no Eiropas valstīm, var iegūt bezdarbnieku pabalstu un to pabalstu var importēt uz Latviju un to savu sociālo spilvenu tomēr nu, tādu vēl mīkstāku, drošāku radīt. Un tās ir tās lietas, kas ir jāzina cilvēkiem pirms viņi brauc šurp. Jo tad, kad ir jau visas lietas noslēgtas mītnes zemē un atbraucot, nu, tad tur ir lietas, ko vairs nevar nokārtot. Un šo informāciju, kur var uzzināt? To var uzzināt Nodarbinātības valsts aģentūrā pie Euris konsultantiem un to varēs arī 26. septembrī uzzināt. Un ne tikai Nodarbinātības valsts aģentūras informācija, bet arī pilsonības migrācijas lietu pārvaldes kolēģi valsts ieņēmumu dienesta, sociālās apdrošināšanas aģentūras, Latvijas investīcija un attīstības aģentūras, darba inspekcijas kolēģi un vēl virkne valsts pārvaldes iestādes sniegs informāciju par tām būtiskajām lietām, ko ir zināt cilvēkiem. Un arī ne tikai atgriežoties Latvijā, bet arī esot šeit, jo tikpat labi tie var būt arī kādi ar darbu saistīti jautājumi, kas cilvēkiem ir, kurus ir svarīgi noskaidrot arī esot šeit uz vietas. Un runājot tomēr par tiem iemesliem, kāpēc cilvēki atgriežas, es gribu piedāvāt raidījumu turpinājumā sižetu, ko kolēģis Ēvalds Dukuls no Latvijas televīzijas ziņu dienesta vēstīja dienā, kad Nacionālajos bruņotajos spēkos profesionālo dienestu uzsāka 50 jauniesaucamo un starp tiem 4 bija ārlatvieši un tagad klausāmies, ko viņi saka par savu atgriešanos Latvijā un profesionālā dienestu uzsākšanu. Es agrāk dzīvoju Lielbritānijā, Skotijā pabija arī kādu laiciņu un Nīderlandē. Un redzot ārzemēs, kā viņi dižojas ar saviem karavīriem, savu karaspēku. Un es atgriezos atpakaļ arī uz mājām, lai šeit būtu ar ģimeni. Labi svinēt arī mūsu svētkus, tradīcijas turpināt.
un būt vienam no karavīriem tādiem pašiem kā un Eiropā. Dzīvot ārzemēs var, algas ir labas, bet nepietiek ne ģimenes, ne tu draugu, nekā. Tu dzīvo tur nekā savā bļodā. Es ļoti mīlu savu valsti. Un, zinot visu mūsu slikto situāciju ekonomisko valstī, es ceru uz to labāko, ka tālāk viss tikai plauks mūsu valstī. Tāpēc arī gribu to aizstāvēt, jo esmu patriots. Es biju Skotijā, tur atdzīvoju 10 gadus. Un man vienmēr patīk Latvijā. Un, katreiz, kad mēs braucām šeit holidē, un kad mums nācās atkal doties atpakaļ, mēs vienmēr ilgojāmies, negribējās. Un beigās mēs izlēmām atgriezties mājās. Es padzīvoju ārpus Latvijas, sapratu, ka jāatgriežas mājās un ar tādu lielu spēku uzreiz. Tas latviskums jau, protams, motivē patriotisms. Paldies Latvijas televīzijas kolēģiem, un tieši šobrīd mēs arī šeit raidījumā Globālais Latvietis 21. Gadsimts esam sazinājušies ar Nacionālo bruņoto spēku rekrutēšanas un atlases daļas priekšnieku kapteini Rihardu Rozenbaumu. Sveicināti! Labdien! 4 no 50 ārlatvieši. Sakiet, jūsuprāt, tas ir daudz vai maz? Vai jūs bijāt plānojuši un cerējuši, ka viņu būs tik, manuprāt, kuplā skaitā? Plānojuši, cerējuši, drīzāk jā nekā nē. Es, jā, šo te skaitli konkrētajā iesaukumā, 4 cilvēki no 50, tas ir gan arī 10%, protams, mēs esam vairāk apvienāti. Bet, ja skatās vidēji, piemēram, pa pagājušo gadu, no kopējā iesaucamo skaita 5% sastādīja cilvēki, kas Latvijas pilsoņi, kas atgriezās no darbiem ārzemēs. Konkrēti tas bija 33 cilvēki, tik pieņem dienestā pagājušo gadu. Neslēpšu, pašlaik mums ir mērķis, varbūt tas tāds mūsu iekšējais mērķis, šo te cilvēku skaitu palielināt līdz par 10%, kur mēs katru gadu iesaucam. Jo kā jūs to esat nolēmuši panākt? Kādi ir tie jūsu veidi, kā jūs uzrunājat ārlatviešus? Nu, pašlaik nekādas slēptie ieroči mums nav. Tie, protams, tie paši sociālie tīkli, tie ir informatīvie raksti dažādos ziņu portālos, kuros viennozīmīgi mēs pieminam to, ka aicinām latviešus atgriezties no savām mītnes zemēm aplikai Latvijā un, protams, arī stāties dienestā Nacionālās bruņotajos spēkos. Domāju, ka neatsverams arī šis te ieguldījums darbs iesaistoties kustībā Latvijas strādā, bet tas, ja mēs vērtējam šo te primāro auditoriju. Protams, mēs pievēršamies arī sekundārajai auditorijai, kas ir vecāki, radinieki, kuriem vai nu bērni, vai nu jā, viņi radi dzīvo strādā ārzemēs. Nu, bet uzrunājot, kas ir tas, nu, tie atslēgas vārdi, uz kuriem jūs redzat ārpus Latvijas dzīvojošais latvietis uzķeras un kas viņu aizskar? Tas ir, protams, aicinājums atgriešanās dzimtenē. Tā ir stabilitāte, ko nodrošina bruņoties spēki saviem karavīriem. Tas ir atalgojums, sociālās garantijas un arī, varbūt, jā, mūsu tās mazais slēptais ierodas, tas ir attieksme atlases procesa laikā. Jo mēs ne tikai pieņemam šos CV vai šīs iesniegumu anketes no šiem kandidātiem, bet piedāvājam arī viņam izdevīgā laikā, kad viņš atgriež šeit apciemot savus tuvinieks, radinieks, draugus, ar vienkārši brīvdienās arī izvies šo atlases procesu, kur laikā viņš tiek gan izmitināts, gan nodrošināts ar ēdināšanu, gan arī iespēja veikt visu trīs pamatu pārbaudījumus vienlaicīgi. Tad mēs varam novēlēt, lai jums izdodas izpildīt to savu plānu un lai tiešām tie 10% ir Latvijas Nacionālajos bruņotajos spēkos tie, kuri ir atgriezušies no dzīves ārzemēs. Paldies, jā. Es saku šai brīdī Nacionālo bruņoto spēku rekrutēšanas atlases daļas priekšniekam, kapteinim Rihardam Rozenbaumam. Nu, lūk, viens veids, kā uzrunāt. Nu, nosacīti varbūt, jā, tajās sociālo tīklu grupās iespējams tā uzrunāšana nostrādā visveiksmīgāk. Nu, es domāju, ka visveiksmīgāk nostrādā reālās situācijas uzlabošanās un izpratni par to, ka Latvija šobrīd šeit un tagad ir iespēja zeme. Un jā, varbūt alga relatīva būs absolūtos skaidļos nedaudz zemāka nekā kādā no
citām valstīm, bet tāpat laikā ir jāsaprot, ka arī dzīves izmaksas ir nedaudz zemākas un iespējas darīt darbu, kas ir interesants un ar reālu pienesumu. Es domāju, ka tas ir tāds ļoti labs vilinājums, bet nu, hei, gal galā tā tomēr ir katra individuālā izvēle. Nu, protams, tad mēs esam vienojušies, laikam es sākšu pamazām jums piekrist, lai arī man pirms tam likās, ka vajag kaut kā vilināt, jūs tomēr man pierādāt, ka nevajag vilināt, ka tam ir jābūt tomēr tādam lēmumam un tad ir jāskatās, kas ir tas, ko es šeit Latvijā varu darīt, bet par to, kā uzrunāt ārlatviešus, iespējams var pateikt cilvēks, kurš nu, šķiet burtiski pēc pāris dienām atgriezīsies Latvijā. Mēs esam sazvanījušies ar Rudīti Dreimani, kura ar otro piegājienu plāno atgriezties Latvijā. Sveicināti, Rudīti, kur jūs šobrīd atrodaties un ko darāt? Sveiki, labdien! Es esmu Spānijā. Šobrīd esmu Spānijā, siltajās zemēs. Jūs strādājat šobrīd Spānijā? Jā, es šobrīd strādāju un arī šodien esmu darbiņā. Un nu jā, kaut kādu laiku. Cik gatava, nu kādā gatavībā ir tā jūsu atgriešanās, zinot arī faktu, ka jūs otrreiz atgriežaties Latvijā? Nu, principā tā gatavība ir vienmēr, nu, ja, kā es saku, ja es atrastu kādu darbiņu, ar kuru es varētu tā kā nodrošināt savu izdzīvošanu, tad es ļoti labprāt, protams, būtu Latvijā, bet šobrīd tas nav sanācis. Ko un kā jūs esat meklējusi, varbūt atklājat? Tīri sludinājumi, es arī biju pusgadu no decembra līdz maijam, es biju Latvijā un pastrādāju brīnišķīgā uzņēmumā, bet, teiksim tā, nu, tas atalgojums bija tā, ka tos galus tomēr es nevarēju savilkt, varbūt tās ir manas pašas problēmas par to, ka tā dzīves vieta ir, nu, nesamaksājama no tā atalgojuma, un līdz ar to saliekot visas tās kārtas kopā, nesanāca. Tīri tās izmaksas ir lielākas nekā tie ienākumi. Bet šobrīd jūs atgriežaties, es saprotu, ka pēc pāris dienām jūs atbraucat uz Latviju ar domu šeit palikt, vai jums jau ir ideja, kur jūs kaut ko strādāsit, vai šobrīd esat vēl meklējumos? Nu, principā es šoreiz izmantoju citu taktiku, parasti skatos sludinājumus un sūtu CV, tā kā jau visi to dara, bet šoreiz tā kā vairāk mēģināju uzrunāt varbūt paziņas, jo citreiz sakaits ar paziņām ir vieglāk dabūt darbu, bet pēc pāris dienām es ielidoju, man nav tā, kad pirmdien eju strādāt, jā, es tā kā esmu atvērta dažādiem piedāvājumiem un ir vienas pārunas sarunātas, redzēs, kā tur ies, varbūt vēl paskatīšos par šo laiku un tad redzēs. Ir kādas konkrētas jomas, kurās jūs meklējat darbu? Es meklēju darbu, jā, apkalpošanas jomā, pārdošanas jomā, nu, tīri tas, ko var darīt, jā, un, nu, teiksim, bez tādām lielām izglītības, jo esmu nokavējusi, vai varbūt vēl neesmu nokavējusi, nezinu, bet augstākās izglītības man nav, bet, principā, tāda apkalpošanas sfēra, man liekas, to, ko cilvēks jau var darīt, apkalpot, pārdot un tādā veidā strādāt. Vai jūs esat kaut ko par tiešsaistes darba dienu 26. septembrī, kas noritēs šeit Latvijā, ko dzirdējusi? Nē, es neesmu dzirdējusi, es vakar uzzināju no radio tieši, kad ir tāda iespēja. Piedalīsieties, varbūt ir vērts mēģināt? Jā, noteikti. Tas labi, ir interesanti. Labi, paldies, Rudīti, lai izdodas, lai tiešām atbraucot mājās izdodas sakārtot dzīvi tā, ka jūs varat atgriezties un palikt šeit, lai nebūtu tā, ka jābrauc ir atkal prom. Tad mēs dzirdējām vēl vairākus veidus, kā var meklēt darbu, atgriežoties šeit Latvijā, bet tad 26. septembris, cikos no rīta, kas ir jāieslēdz, ko darīs, nu, ko darīs tas darba meklētājs, nu, ko, piemēram, Rudīt, ja viņi tagad piereģistrēsies, kas notiek? Jā, 26. septembrī no 10. līdz pat 4. pēcpusdienā būs iespēja interaktīvi sazināties ar darba devējiem un darba meklētājiem, ir jābūt pieejamai kādai no ierīcēm ar internetu pieslēgumu, un tad jau var arī iepriekš vienojoties, varbūt ar interesējošo darba devēju vienoties par konkrētu jau laiku, kurā tad komunicēt, bet tas pats galvenais ir, jā, tad 26. būt
aprīkotam ar ierīci, kur var pieslēgt, kur ir interneta pieslēgums. Un... Es arī varu paklausīties tajās sarunās. Ekonomikas ministrijas pārstāvi varbūt grib paklausīties, kas ir tie jautājumi, ko uzdod Liepājā arī uz speciālā ekonomiskā zonā. Ne, sarunās paklausīties nevarēs, bet pēc tam mēs noteikti apkoposim tos viedokļus gan no darba devējiem, gan arī no darba meklētājiem un par to, kā tad būs veicies, cik būs šīs satikšanās notikušas, kas būs rezultējušās iespējams ar darba līgumiem. Tāpat arī pēc tam apzināsim kolēģus valsts pārvaldē, kādi ir bijuši jautājumi, ar kuriem cilvēki ir vērsušies, un tad jau plānosim nākamo. Bet ko es gribēju uzsvērt, kāpēc arī tas ir svarīgi, jo arī tiekoties ar diasporas pārstāvjiem, tad, kad viņi meklē darbu Latvijā, viena no pieminētajām lietām šeit izskanēšana, ļoti svarīgi ir zināt, kāds būs atalgojums konkrētajā darba vietā. Jau kādu laiku valstī ir ar likumu noteikts, ka ikvienai vakancei ir jābūt publicētai jau ar atalgojumu mūsu mājaslapā, tas ir bijis vienmēr. Un otra lieta ir, ka pietrūkst šīs iespējas šai attālinātai komunikācijai, jo braukt uz interviju uz Latviju ir ļoti dārgi, un tas ir laikietilpīgi un finanši ietilpīgi, un tādēļ ir šī iespēja, kas neprasa milzu resursus un var notikt šīs sarunas neklātienē. Tas, ko mēs redzējām arī Nacionālajie bruņoties spēki, kā ieguvumu uzskata pielāgošanos Jā. Cilvēkam, kurš nedzīvo Latvijā, un tieši tāpat arī jums, ja jūs esat gatavs veltīt savu brīvo laiku, lai sazinātos un tiktos ar ārlatvietu, kurš ir atbraucis varbūt vienkārši uz Jāņiem vai brīvdienās. Un tomēr, kā jūs modelējam, ko paveik šī tiešsaistes darba diena? Tieši fokusējoties varbūt uz latviešiem, tas, ka iespējams šeit Latvijā dzīvojošiem. Es pateiktu, es domāju, ka tā noteikti tas būs ieguvums un ir vienkārši jāmēģina jādara, jo, kā jau mēs dzirdējām, visi uzzināja pēdējā brīdī, vai vienkārši informācija nebija, jo katrs tomēr dzīvo savā informācijas telpā un līdz viņam vienkārši neaiziet tas. Tāpēc ir es, kā mēs daram, kad mēģinām reklamēt to Liepājas piedāvājumu šos, tad mēs vienreiz, otrreiz, un tev ir jāuzmācās savā ziņā, bet tā pieklājīgi, lai tev nesāk jau, kā saka, kāds ierobežot un negrib lasīt to, bet ir jāstāst par to visos iespējamos kanālos, veidos, arī man dalība šodien šeit, ir vēl vienreiz atgādāt un stāstīt par tām iespējām, tāpēc es arī gribu mudināt, pat tad, ja varbūt pirmajā reizē būs, ne visi būs milzīgi ieguvē no šīs te biežas, ne visi atradīs darbu, noteikti vajag mēģināt gan piedalīties, gan arī vēl noteikti rīkot šādas pasākumus, jo tikai darot un mēģinot mēs nonāksim pie tā labākā rezultāta. Daci, kā jums šķiet, ko sasniegs šī tiešsaistes darba diena? Es domāju, ka tā ir lieliski iespēja visiem interesentiem, tieši cilvēks par cilvēku uzzināt savus neskaidros jautājumus par ļoti dažādiem profiliem, un Nodarbinātības valsts aģentūra izdarīs lielisku darbu savācot kopā eksperts no daudz dažādām nozarēm, kur ir gan valsts darba inspekcija par darba drošību, gan arī investīcijas attīstības aģentūras pārstāvi, gan arī vispārējie, kurs jau minēja. Tā kā es domāju, ka tā noteikti ir lieliski iespēja parunāt ar cilvēku, noskaidrot, kā tad tiešām pie mums Latvijā ir, uzdot sev neskaidros jautājumus, un tad jau cilvēks pats var tālāk skatīties. Kur tas bet aizvien. Uzmundrināsim, piemēram, Rudīt, viņa saka, man nav augstākās izglītības, viņai ir jēgas pieteikties šajā noteikti, vakancē. Noteikti, jo arī es paralēli skatos pieteiktajās vakancēs, ir arī ļoti plašs vakanču klāsts, kur nav vajadzīga augstākā izglītība, kas ir vidējas kvalifikācijas vakances, un arī, ja Rudīt minēja, ka viņa interesē darbs apkalpojošā sfērā, tad ir ļoti daudz šādu piedāvājumu gan viesmīlībā, gan mazumtirdzniecībā, un tā kā šīs iespējas ir plašas, un nekad nevar zināt, kurš būs īstais darba devējs, un tikai mēģinot var to atrast, un tas, ko mēs arī, kad pirmā reize vienmēr varbūt ir tā grūtākā, bet tas ir sākums, un mēs ceram, ka tā tradīcija, ka tas kļūs par tradīciju un iedzīvosies, un būs vērtīgi abām pusēm. Tad jau sanāk, ka nākamreiz, kad jūs rīkosiet šo tiešsaistes darba dienu, tad mēs tiekamies raidījumā Globālais Latvijas 21. Gadsimts, un jūs varēsiet tad jau izstāstīt, kādu pienesumu būs devusi šī reize, tātad 26. septembris. Evita Simsona, Nodarbinātības valsts aģentūras direktore, Dāca Zīle, Ekonomikas ministrijas analītikas dienesta vadītāja, un Gatis Ginters, Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārstāvis, ir šodien raidījumu cienītājiem.
piemiņi. Es atgādinu, kā ar latviešiem aktuālo notikumu kalendāru varat meklēt portālā latviešu.com un tur arī varat skatīties raidījumu Globālais Latvijas 21. Gadsimts. Tieši tāpat jūs to varat darīt arī ieejot Latvijas Radio 1 mājaslapā. Atkārtojums raidījumam skan X svētdienu 3 un 5. Lai jums jauka, visiem ir atlikusī dienas daļa, tiekamies pēc nedēļas un paldies jums, ka jūs šodien mūsu viesi bijāt šeit studijā un klausītājiem paldies, ka klausījāties. Atā. Lai kur mēs būtu? Lai kur mēs būtu? Lai kur mēs būtu? Lai kur mēs būtu? Tie esam mēs. Tie esam mēs. Mēs. Tie esam mēs. Mēs. Tas ir par mums. Tas ir par mums. Tas ir par mums. Globālais latvietis. 21. Gadsimts.